Re! Viss ēters ir te! Stiprināt sadarbības saiknes un veidot drošāku, inovatīvāku un konkurētspējīgāku Ziemeļvalstu un Baltijas valstu reģionu. Šādu apņemšanās deklarāciju parakstījuši Baltijas valstu un Islandes ārlietu ministri, klātesot arī visu valstu prezidentiem. Un deklarācija tika parakstīta turpat, kur 1991. Gadā tika parakstīts diplomātisko attiecību atjaunošanas akts. Uzrunājot klātsošos, Latvijas valsts prezidents uzsvēra, ka šajā telpā pirms 31 gada tika veidota gan politikas, gan tiesību vēsture. Lai bija ieskatā Islande pierādīja, ka salīdzinoši mazas valstis var mainīt vēsturi. Ar Islandi mums ir īpašas attiecības, tāpēc, ka Islande bija pirmā valsts, kas atzina mūsu neatkarības atjaunošanu. Tūlīt pēc augusta puča un tūlīt pēc tam, ka 21. Augustā Latvijas augstākā padome pieņēma konstitucionālo likumu par pilnīgu neatkarību. Un tas bija, kā islandieši to paši saka, tā kā ledlauzis, kas lauza ledu, un tūlīt pēc Islandes sekoja ļoti daudzas valstis, praktiski visas pasaules valstis, beigās arī padomju savienība. Un tas nodrošināja to, ka Latvija, Igaunija un Lietuva atgriezās starptautiskajā apritē un kļuva par starptautiskās sabiedrības pilntiesīgām loceklēm. Valsts prezidents arī norādīja, ka Islande, atzīstot Baltijas valstu neatkarību, radīja ļoti svarīgu precedentu starptautiskajās tiesībās, atkārtot pasaules miera kārtības atzīšanu, jo Baltijas valstu okupācija bija tās pārkāpums.